vecāki. Man prieks atkal jūs redzēt. Teju liekas bija iepriekšējie tikai svētki, un atkal esam šeit visi kopā, lai atkal sagaidītu jau kopā mūsu otros Ziemassvētkus. Ir katram gadam laimes brīdis savs, kā katram rītam sava gaišā mala. Mīļš cilvēks atnāk, pieliecis pie auss un pačuks tev par savu sapņu savu. Un katram gadam ir savs rūpju laiks, čieps putnu likstā bērnu mutes platās, pat sētas vītolu tik norūpējies vaigs un ievajūt no laika ķemmēt matus. Vēl katram gadam ir savs svētvakars, savs slieksnis balts, aiz kur atstāt bēdu, pie loga putenes tik tīru dvieli kar, un egles apsnikušās pilnas baltu vēdu. Un mēs šodien jums rādīsim garu koncertu, jo bērni visi vēlējās ļoti daudz uzstāties. Novēlam jums pacietību. Šokolādes kūciņas ar saldām virsām, vieglus putu plācinīšus, medāļus tartiņus un raušus, kuriem bija gaiši brūnas muguras un taukaini sāmi. Maisdienā pirms Ziemassvētkiem varēja dabūt visādas piparkūkas. Izvēle bija ļoti liela. Tur varēja dabūt piparkūku vīriņus, sunīšus, zvaigznes un pusmēnešus. Tur bija pat tādas piparkūkas, kas izskatījās kā mazas eglītes ar zariem un zagām pusēm, bet tikai viena piparkūka sirds. Manas piparkūkas ir taisītas no medus un sīrupa. Lai labāk garšotu, pielieku smalko kanēli, krūsnagriņas, briežragu sāli, olas un vēl daudz ko citu. Visas piparkūkas es izrotāju ar brīnišķīgiem saldiem marcipāna rakstiem dažādās krāsās. Es esmu plakana piparkūku sirds. Man ir mandeļu acis un gar malām gaiši zaļi cukura rotājumi. Bye.
Jā, kāpēc? Tad mani pakās egles zaruņā. Un kas būs pēc tam? Es redzēšu Ziemassvētku vecīti. Un kas pēc tam? Es nezinu. Bet es gan zinu, tevi apēdīs kāds cilvēks. Tādēļ jau piparkūkas cep, lai tās apēstu. Ak, vai! Man bailes! Es esmu garšīga. Bērni mani apēdīs naksniņās. Kaķi, lūdzu, palīdzi man. Vai tu patiešām raudi? Man tik ļoti bail, ka mani kāds nenopērk un neapēd. Neuztraucies, ieklausies mūzikas skaņās. Nestāstīšu noteikti nevienam. Labi, dzīvo sveiki! Paldies, Kaķīt, paldies! Piparkūku sirds ātri gāja pa ielu un iebēga kādās durvīs. Viņa ar savām mandeļu acīm paskatījās visapkārt, uz ielas bija sniegs. Pie kādām durvīm rūķis apstājās. Vispirms viņš nolika zemē lielo dāvanu maisu, pieklauvēja, iegāja istabā. Man ļoti gribētos iet Ziemassvētku rūķim līdz un redzēt, kas notiek istabā pie bērniem, bet es nevaru. Man bailes. Bērni ēd piparkūku sirds. Sirds gāja tālāk pa ielu. Daudzos logos mird eglītes ar degošām secītēm zaros. Visur skan maigas, lēnas Ziemassvētku dziesmas. Piparkūku sirds gāja un gāja, sniegs kurstēja zem viņa mazajām kurpju zolītēm. Ejot piparkūku sirds bija piekusus. Viņa apsēdās sniegā, lai drusku atpūstos. Sēdot tā aizmiga un sapņoja, bet mēnesis muzicēja, zvaigznes klausījās.
neesmu redzējis ne gājienu, ne višķaēnu piparkūku sirdis. Dzīvo sveika, mīļā sirds! Piparkūku sirds devās pie vistu saimes. Gailis un vistas cītīgi gatavojās svētkiem. Viņi mēģināja dažādus priekšnesumus. Jā, es esmu smaržīga un labi izcepta. Cik jauki, tad jau mums rīt būs gards svētku mielas. Es vēl nekad neesmu ēdusi piparkūku sirdi. Es domāju, tiem jābūt ļoti garšīgiem. Es domāju, ka tikai cilvēki bērnē piparkūku sirdis. Mēs arī būtu ēduši, ja tikai kāds mums būtu devis. Ak, vai, es esmu garšīga. Vistas mani apēdīs pusdienās. Ak, vai, es esmu garšīga. Vistas mani apēdīs pusdienās. Pasāsti mums vēl kaut ko par sevi, vai tu esi liela piparkūka? Piparkūku sirds jau ir nogurusi. Man liekas, ka tā
tikai mandels nedrīkst taisīt. Mandels garšo man, tās es pats knāvāšu. Rīci, gudrāk pa vakaru, ejam gulējām. Bet piparkūku sirds negulēja. Tā bija tik nobijusies, ka drebēja un drebēja. Beidzot gailis iesnaudās. Aizmiga arī visas vistas. Piparkūku sirds iecēlās un izsagās ārā. Cik labi! Es skaistā brūnā piparkūku sirds atkal esmu brīva. Neviens mani neēdīs. Cik labi! Tad beidzot pamodās viņš. Pusi no Ziemassvētku nakts viņš bija nogulējis, bet ļoti gribēja parādīt visiem savu svētku prieku. Viņš ieraudzīja piparkūku kūņojamies pa ielu. Viņš pacēla sniegu augstu gaisā un svieda pret piparkūkas muguru. Piparkūku sirds nokrita uz mutes, tā ilgi ķepurojās ar rokām un kājām. Tā cēlās un krita, līdz piparkūku sirdī vairs nebija spēka. Tā nokrita sniegā. No rīta peļu māte izveda savas meitas pastaigāties, lai tās tēlotu svaigu gaisu un paskatītos, kāda izskatās pasaule pirmajās Ziemassvētkos. Viņas bradāja pa kupenām, mētājās ar sniegu un pīkstējais sajūsmas. Tavu brīnumu, re, kuru sniegā guļ skaista piparkūku sirds. Kur gan uz ielas uzradās tāda piparkūku sirds? Tā ir pavisam iespējams. Iecīsim to mūsu alinā. Jā, tas ir liels Ziemassvētku brīnums. Ziemassvētkos aizvien notiek brīnumi. Pelēni, spēlēsim un dziedāsim, varbūt piparkūku sirds pamodīsies. Mēs arī būtu ēduši, ja tikai būtu rebis. Ak, vai, es esmu garšīga. Pēles mani apēdīs vakariņās. Ak, vai, pēles, lūdzu, neēdiet mani, atstājiet mani dzīvu. Es palīdzēšu strādāt. Bet kādus darbus tu proti? Es neprotu neko, bet apsolos ātri iemācīties, ja man kāds parādīs. Izej pagalmā un atnes lotu. Tev būs jāslauka grīda, tā ir ļoti netīra. Bet mēs, pelēni, iesim rotaļāties. Mūs gaida rotaļas. Tas piparkūku sirdī nemaz nebija divreiz jāsaka. Viņa
Viņa tūlīt slotu un izskrēja ārā. Bet Peles veltīgi gaidīja viņu atpakaļ. Piparkūka sirds skrēja tik ātri, cik vien varēja paskriet. Beidzot viņai nemaz nepalika spēka. Kā smagi piekrauta sniega kuģi, sāka snikt. Brūnā piparkūku sirds izmirka, tā nokrita sniegā un gulēja. Ak, vai, es brūnā sirds bēgu, lai mani neapēdu, bet tagad es izkusīšu, un tas ir daudz briesmīgāk. Ak, vai. Mēnes. Piparkūku sirds raudāja, tad gluži negaidot kāds nāca. Tas bija sarmas rūķis. Ai, nabaga piparkūku sirds, kur gan varēja rasties tādā izraudāta cukurrakstiem piparkūku sirds. Nesu to uz māju. Saki, piparkūku, kā tu te nokļuvi? Tas ir garš stāsts. Sakārtos uz cukurrakstus. Tā tu iztīsies glītāk. Ai, apēšanai es būšu laba tāpā. Bet sirdā piparkūka, kas tad tevi grib ēst? Ak, vai, mani grib ēst katrs, ko vien satieku. Cilvēki, peles, gaili, vistas un droši vien arī tu. Ēd vien, man vairs nav kāju, tās ir izmirkušas. Nē, mīļā sirds, es tevi neēdīšu. Es katru dienu izdomāju jaukas pasakas un dziesmas, bet neviena, kas tās klausītos. Lai būtu jautrāk, uzaicināsim bērnus un klausīsimies dziesmas. Tad piparkūku sirds kļuva priecīga. Smējās abi viņas brūnie vaigi, smējās abas mandriņu acis. Sarmas rūķis nosēdināja piparkūku sirdi goda krēslā. Nu, piparkūku sirds sakārtoja savus cukura rakstus un izskatījās tikpat jauka, kā toreiz pie maiznieka saldumiņa un maiznieka cukuriņa maizlīcā. Rūķa mājā sanāca ciemiņi. Un svētki varēja sākties.
man zivs un soliņu siltu es viņam gribu dot, ar tīru skaidru sirdi šo dienu nodzīvot.
Dūkšis pretīm spīrinās, nesēd manās kamanās, bet no kalna tās tāds skrēja, jautri lec un skarļi rej. Viņš raugās lejā mīts kā spogulis, tur jau puikas slidinās, sniedziņš rēni lidinās, un pār visu maigs un liekas, viegli vašo ziemas prieks. Māsi, vai tu zini ko? Nestāsti tik citiem to. Eglīti jau rūtītis mums uz svētkiem atnesis. Nejauši to ieraudzīju vakar, kad es laukā biju. Malkas šķūnītis bija vaļā, skatos Eglītis stāv zaļa. Nu vairs māsīt šaubu nav, Ziemassvētki klāti jau. Un tu tiešām redzēji? Vai tad tu vēl netici? Tad vēl citas jaunas ziņas. Malkas ar zaķausīs, pipāraušas netečot, tie tik zobus maitājot. Man gan pipārauši garšo, un cik jauki tiek un smaržo. Brāli, iesim palūkties, māmiņai, lai izskatos. Nākamais spēlējas Dāvids, cirka zirdziņi.
ceļā mums divatā drošāks būs lidojums. Dziesmiņu dziesmiņu, kurien uz Ziemassvētkiem es skanēšu. Tas tik ir jauki, bet ceļā mums trietā skaistāks būs skanējums. Gaismiņu, uz kurieni tu? Uz Ziemassvētkiem es spīdēšu. Tas tik ir jauki, bet ceļā mums četratās skaistāks būs spīdējums. Pirmais sniedziņš, cik tas mīksts, vai tev Tomas samītrīgs? Pirmais sniedziņš, cik tas balts, līgas, bet nemaz nav salds. Pirmais sniedziņš, cik tas tīrs, nu tik jāceļ sniegums. Atnāk Ziemassvētki, zaļa eglīte, lielais svētku brīnums, spožu svecība. Ziemassvētku gaisma spīd sirsniņā, lai ceļa rogi tumšā nakstiņā.
koncerts tuvojas beigām. Neparasti teātri, jo mums mēģinājums parasti tik kā nekad nav bijis. Es jau domāju, ka jums būs jāatsēž ļoti ilgi. Bet redziet, cik mēs esam izauguši lieli, cik mēs jau daudz ko varam. Man ļoti liels prieks, jo klavieru spēlēšanā viņi ātri mani jau būs panākuši. Viņi jau daudz labāk spēlēs par mani. Bet es jums visiem pirms paša noslēguma, svinīgā noslēguma, gribu novēlēt sirdsmieru, sniedziņu, mīļus un mierīgus, gaišus Ziemassvētkus, jo esam ļoti visi noguruši. Gaidām tieši to mieru, to labestību no visiem apkārtējiem un noteikti veselību un izturību jaunajā gadā. palūksim visus tos skrēstus vaļā ar maliņām, lai varam cienāties un